Re, viss ēters ir te! Bet tagad mums aiz muguras gan jau Ainārs Virga ar savu tēti. Jā. Un kāpēc? Tāpēc, ka taps Aināra Virgas dziesmas kā kuģis videoklips. Un tas veltīts tētim un Ainārs Virga un režisors Žaklīns Cinauska ir mums studijā. Un starp citu, Aināram šodien ir arī dzimšanas diena. Daudz laimes dzimšanas diena. Sveminājumi. Paldies. Bet par videoklipu, kā tapa tā ideja šādi pateikt paldies tētim? Vispirms radās dziesma, un tad es Žaklīnai to dziesmu parādīju. Viņi saka, šķiram vajag klipu, un viņi saka, galvenais, tu nevar atļauties šādu tādu klipu, es zinu, kādu tev vajag. Tu jā. Un tad lūk ir arī rezultāts, to jūs redzēsiet pēc brīža. Jā, nu viskad, nu kā, nu mums ir, man sanās nu, pazīt ar ģimeni un arī vecākus un ilgus gadus. Un būt arī blakus ilgi un tā, un līdz ar to zinot, cik sirsnīgi un kāda ir Virgu ģimene. Un, man liekas, tur bija jātaisa tas klips tiešām tā ļoti tuvi. Tā. Bet bija arī kaut kādas grūtības klipa veidošanas laikā? Nu jā, nu ne tādas kā grūtības, bet to, nu, tur ir... Tur mums bija jāiekļauj visi, jūs redzēsiet, tur es centos parādīt nu, tādu mazāk vai vairāk tādu dzīves gājumu tajā ģimenē. Un, protams, nav arī bijuši, tādu, ir bijuši ar ļoti tādu grūti brīži ģimenē. Un vecākiem vēlreiz tā, vecāki ļoti labi aktieri bija. Vecāki šī videoklipā filmējušies tieši paši vecāki. Un tomēr vai ar vecāku spēlēja sev, bet tomēr viņi ir aktieri. Un viņiem jādod ir uzdevums, un tad viņiem bija jādod arī tās nepārāk patīkamas uzdevums. Un tas nebija tā, bet, tas bija, bet viņi ir tik burvīgi aktieri. Viņi iegāja un izgāja tieši tā brīža tēlāk, ka, nu, es domāju, skatītāji to novērtēs. Ainār, kāds ir jūsu tētis? Vislabākais tētis pasaulē, protams. Bērnībā. Bija daudz visādu, teiksim, skandālu ar tēti. Bija stingrs? Skandāli nebija, bet, nu, respekts bija. Kā viņš to ievies? Atsim redzot, kā pedagoģijas darbinieks. Viņš bija noteikti savu pedagoģijas principu vai kaut kas tam līdzīgs. Viņš bija ļoti lielisks skolotājs, audzinātājs. Bija jūrniecības koledžā. Bet šī te dziesma, kā kuģis, kas, ko esat veltījis savam tētim, ko ar to gribējāt pateikt? Es gribēju pateikt paldies, tur arī dziesmai teikt. Bet ir lieliski iespēja arī rīta panorāmas skatītājiem redzēt šo klipu šajā rītā. Pirmizrāde. Un pirmizrāde, protams. Un skatāmies, un es domāju, ka mēs noteikti visi priecāsimies. Ja Žaklīna jau tā saslavēja, ka mēs gaidām atdienu nepacētību. Nu jā, šie lieliskie aktieri, jā, jo es domāju, es arī, ka filmēju, es tieši domāju, ka nu, nevar būt, ka šiem cilvēkiem nav nekāda māksliniecisku dotību, ja viņiem tāda tik talantīga dēla ir. Nē, vēl pirms klipa skatīšanās gribu pavisam īsi Aināram pajautāt, kāda ir tālākie radošie plāni? Ā, nu, pirmais es gaidu visu Virga festā, Virgā, kas būs 18. Jūnijā. Visi laipni aicināti, tur mēs arī tiksimies. Lielisks festivāls ar lielisku rock mūziku. Pagājuši, kad bija vienkārši Virgstock, mēs viņu iesaucām. Jā. Labi, tad vasara jau ir notikumiem piepildīta, skatāmies klipu un mēs atvadamies no skatītājiem. Rīta panorāma, rīta atkal 6:30 no rīta, lai jums veiksmīga diena un skatāmies šo... Es ceru un es sagaidu, ka tas būs tāds ļoti mīļš videoklips. Es pilnīgi pārliecinātu. Jauk šodien līdz rītam. Nekad nenoriet.
Šī jūra neizžūst, tamsis no zelta.